Latvijas Krievu Savienības līdere, Eiroparlamenta deputāte Tatjana Ždanoka pirmdien kavēja pašas sasaukto preses konferenci. Viņu iztaujāšanā bija aizkavējis Valsts drošības dienests. Ždanoka pirms divām nedēļām kļuva slavena visā Eiropā. Mediņa Saider, Rebaltika un citi atklāja viņas sadarbību ar Krievijas federālo drošības dienestu. Lūdzu piedošanu, es biju 10. No rīta Valsts drošības dienestā uzaicināta pie izmeklētāja Bula un lūk. Viņš nekādīgi negribēja mani šķirties, tāpēc es vienkārši aizbēgu. Mediji janvāra beigās publicēja atsevišķus e-pastus no Ždanokas sarakstis ar Krievijas pilsoņiem, kurus ir pamats uzskatīt par Krievijas federālā drošības dienesta virsniekiem. Ždanoka gadiem sazinājās un norunāja tikšanās ar Dmitriju Gladeju. Vienu no vēstulēm Gladejam Ždanoka bija nosaukusi par atskaiti. Pēcāk Ždanoka kontaktējās arī ar citu spēcdienesta darbinieku Sergeju Krasinu jeb Beltjukovu. Ždanoka preses konference apšaubīja e-pastu fragmentu īstumu un apgalvoja, ka vismaz viena vēstule, kurā viņa lūdza naudu Georga lentītēm 9. Māja svinībām, noteikti esot viltota. Jā, e-pastos ar latīņu burtiem rakstīts atskaite tur, kur ir faila nosaukums. Redzams, ka tas bija tāds joku nosaukums. Runājot par to, cik autentiskas ir šīs izdrukas, es nevaru pateikt, jo vēlreiz atgādinu, ka man nav piekļuves manam Yandex e-pastam sākot no 2022. Gada. Aģenti, panāciet lūdzu tuvāk. Spiegi, visapkārt vieni spiegi. Ždanoka un viņas kolēģi atklājumus par politiķis ilgo sadarbošanos ar Krievijas spēcdienestu centās pārvērst jokā. Ždanoka vēlreiz atkārtoja iepriekš pausto, ka vienīgie viņai zināmie Krievijas drošības iestāžu darbinieki esot Vladimirs Putins un Sergejs Narīškins, Krievijas ārējā izlūkdienesta priekšnieks. Ar abiem reiz kopā sēdēju Kremlī pie apaļā galda. Ždanoka stāsta, ka savu sarakstes biedru Gladeju pazīst kopš studiju gadiem. Taču tāpat kā matrioškām nevar pateikt, kādas lēles slēpjas iekšpusē, tāpat cilvēkiem uz pieres nav rakstīts, kas ir kas. Attiecībā uz Eiropas parlamenta deputātu uzrakstīt, ka man bijis kaut kāds tur kurators, atvainojiet. Es varētu būt kurators saviem palīgiem, nevis pakļauties kādam kuratoram. It is deeply troubling. Dziļi satraucoši ir apvainojumi, ka šī nama loceklis varētu būt strādājis Krievijas federālajiem drošības dienestiem. Mūsu pienākums ir izmeklēt, kurš vēl ir spēlējis Maskavas komandā. Otrdienā Eiropas parlamentā notika debates par Krievijas iejaukšanos Eiropas Savienības demokrātiskajos procesos, un Ždanokas gadījums tika plaši apspriests. Viņi saka, ka Tatjana Ždanoka ir aģente. Jā, es esmu aģente. Miera aģente. Ždanoka, kura sevi nosauca arī par aģenti apvienotajai Eiropai no Lisabonas līdz Urāliem, saņēma pamatīgu kritikas devu. Jā, Tatjana Ždanoka, jūs esat tāda pati miera aģente kā Putins. And if you allow me one more message to Mrs. Ždanoka directly. Ļaujiet man nodot ziņu Ždanokai tieši. Jūs teicāt, ka esat miera aģenti. Varbūt vislabāk mieram būtu, ja jūs palūgtu savam draugam un sabiedrotajam Putinam atkāpties no Ukrainas un personīgi ierasties Hāgā. Maybe you could arrive in The Hague. Thank you. Ne tikai šis godājumais fórums Eiropas parlaments ir ticis izmantots, ir izmantot arī Eiropas resursi, lai izplatītu Kremļa vēstījumus, piemēram, lai celtu neslavu Baltijas valstīm. Vairāki runātāji atzīmē, ka Eiropas parlamentam būtu jādomā, kā izvairīties no Krievijas iejaukšanās riskiem nākotnē. Godātie kolēģi, apstiprinājums, ka Ždanoka ir Krievijas drošības dienesta aģenti, Latvijā nebija nekāds pārsteigums. Daudz satraucošāks ir fakts, ka viņa nav vienīgā, kas Strasbūrā un Briselē, arī galvaspilsētās, netraucētu īsteno Krievijas iejaukšanās politiku. Līdzīgi kā pēc Katārgeitas, ko darīt ar šo Rašageitu, kā mēs varam šo tālu pacelt, lai šādi gadījumi pirmkārt tiktu izmeklēti vai nav vēl līdzīgi gadījumi, un otrkārt, lai viņi nekad neatkārtoties. Nevajadzētu būt naiviem. Eiropas parlaments nav no spiegiem brīva zona, un nav izslēgts, ka ārvalsts aģents iekļūst parlamentā ar parlamenta caurlaidi. Mums tas ir jārisina.
So we must tackle this. Eiropas parlaments ceturtdien pieņēma rezolūciju, izsakot lielu sašutumu par Krievijas centieniem graudu demokrātiju Eiropā un paužot dziļas bažas par to, ka Ždanok iespējams darbojusies kā federāla apdrošības dienesta piektās pārvaldes informātori. Rezolūcija arī uzsvērts, ka Eiropas parlamentam un Latvijas iestādēm jautājums rūpīgi jāizpēta. Izmeklētājiem Latvijā rokas daļēji sasien tas, ka publicētā Ždanokas saraksta lielākoties ir vecāka par 16. Gadu. Tieši tad stājās spēkā krimināla atbildība par palīdzību ārvalstī pret Latviju vērstā darbībā. Jautājums ir par šiem no 16. Gada līdz šodienai. Tas ir jautājums, kas ir valsts drošības dienas kompetences jautājums, vai ir bijuši arī aktivitātes un darbības, kas klasificējās kā atbilstošiem pantiem. Iekšlietu ministrs Kozlovskis apliecina, ka valsts drošības dienests Ždanokas jautājumam ir pievērsies. Es domāju, ka ja būs krimināli noziedzīgi nodarījumi pazīmes, tad es šaubām uzskatu, ka valsts drošības dienests rīkosies. Šonedēļ uz drošības iestādi bija uzaicināts arī otrs Krievu Savienības līdzpriekšsēdētājs Miroslavs Mitrofānovs. Viņš neslēpj, ka Ždanokas spiegošanas skandāls ir devis negaidīt uzrāvienu līdz šim kuslajai partijas kampaņai. Taču Krievu Savienībai pietiek arī problēma. Politiķi no citiem spēkiem aicinājuši apturēt partijas darbību. Pirms diviem gadiem Krievu Savienība jau saņēma prokuratūras brīdinājumu, un partijai problēmas tagad sagādāja kandidātu pieteikšanu Eiropas parlamenta vēlēšanām. Partijai Pamats LV, kurā ietilpst arī Krievu Savienība, otrdien neizdevās iesniegt kandidātu sarakstu Eiropas parlamenta vēlēšanām, jo partija nebija iemaksājusi prasīto drošības naudu. Naudu Centrālās vēlēšana komisijas depozītā ieskaitīja Tatjana Ždanoka, kura pati nemaz nekandidē, un šo naudu viņai atskaitīja atpakaļ. Likums prasa, iesniedzot sarakstu, iemaksāt 8000 eiro drošības naudu, un vēlēšana komisija to atsakās pieņemt no fiziskām personām. Taču Latvijas Krievu Savienībai jau vairākus gadus nav bankas konta. Partija mēģinājusi atvērt jaunu vairākās bankās, bet parasti tiek atraidīta trīs dažādos veidos. Mēs nevaram reputācijas risku dēļ atvērt kontu. Labi, paldies, negatīvā atbilde ir. Otrais variants – bankas paņēma kaut kādu pauzi uz vienu mēnesi. Viņi sava starpa tur starp īpašniekiem, starp vadību un speciālisti, viņi spriež, vai viņi var, vai ne. Un pēc tam ļoti pieklājīga atbilde, ziniet, ko mēs nolēmām ar politisko organizāciju vispār nesadarboties. Un trešais variants – vispār nav nekādas atbildes, domā, ko tu gribi. Nav konta, nav naudas. Krievu Savienība jau ilgāku laiku neseņem valsts finansējumu. Šī nauda krājas valsts kasē. Pašlaik partijai pieglabāti vairāk nekā 200 000 eiro, kurus tai nevar pārskaitīt.